Laipni lūgti Itālijā pīcas, pastas, dolomītu un kalnu slēpošanas pasaulē. Ko tur ēd? Krosānu, un turpat var iespiest visādas pistācijas, visādas, Es redzu, ka tu kaut ko degunājusies iespiedis. Žentri arī. Labrīt no rīta un labrīt no Itālijas. Vakar 11 stundas braucām no Francijas kurorta Avorijās. Esam atbraukuši līdz Val di Sole kurortam šeit Itālijā, bet Itālijā mūs sagaida migliņa, mākonīša, lietutiņš. Šāda aizmugurē mums ir forša jauka un ļoti, ļoti mājīga viesnīca. Tagad mums ir 11 minūtes jābrauc līdz mēs dabūsim savu ekipējumu. Tad mēs tiksim arī pie Skypasses. Brauksim augšā kalnos un skatīsimies, kas mums tur sanāk. Bet šodien mums jātiekas ar turisma ofisa priekšnieku Alberto. Ar viņu mums ir paredzēts kaut kur kalnos pusdienas. Un ļoti ceram, ka šī migliņa un šīs lietutiņš, kas ir patreiz, kā saka, slikts sākums, labas beigas, kad viņš ātri beigsies. Varbūt kalnos augšā vispār pat nav. Varbūt šīs mākoņi un šī migla ir tiešām tādā vidējā līmenī un tur augšā varbūt spīd saulīt. Kas to zina? Šodien mēs to visu mēģināsim noskaidrot, saprast, jo jaunieši un bērni mūs jākal jau nevar sagaidīt, kad kāpsim slēpēm un laidīsim, protams, atkal kalnā. Tādēļ jau esam uz šajien atbraukuši. Noteikti, kad kādos citos mēnešos, decembris, janvāris, februāris, šeit viss ir sniegā, arī noteikti, ka šeit viss ir sniegā, bet, marta vidus ir marta vidus, bet, ļoti ceram, vai esam redzējuši bildītas un video, ka augšā viss ir labi. Braucam skatīties. Esam tikuši pie sava ekipējuma. Esmu nopircis arī brilles beidzot. Nebūs jābrauc ar parastajām saules brillēm. Mēs bijām speciāli nopirkuši 2 brilles, un Rodrigo kaut kur pasēja, vai ne? Jā. Kāds tas kosmonauts jau ir? Tikko prasījām, kāds laiks ir augšā kalnos, teica, ka neesot lietus. Lietus toči neesot. Nezinām tātad par visu pārējo. Es ļoti ceru, ka būs sniegs un ka mēs varēsim pasnovot un paslēpot. Bet, salīdzinājumā ar Franciju, kur stāvlaukums ir apmēram 25 eiro līdz pat 35 eiro diennaktī, tad šeit piečuks uz dienu, tā kā nav tik traki, 5 eiro, slēpes uz 5 dienām, laikam būtu 200. Viss ekipējums pilns. Un tagad dodamies kalnā augšā ar pacēlēju. Pirmais pacēlājs Itālijā. Esam gatavi savam nākamajam piedzīvojumam. Aiziet! Beidzot, vismaz esam kādos kalnos, kur neviens neesam slēpojuši. Arī Jānis šoreiz balva. Ja viņš bija Francijā slēpojis un pat daudz reizes, tad šeit Itālijā mēs neesam neviens. Vai ne, Rodi? Jā. Ko tu sagaidi no šodienas? Slēpuši. Pateikšu nedaudz vairāk. Sagaidām sniegu, foršas līdzenas trases, mīkstu sniegu, maz kritienu. Nevienu traumu mēs šodien tiešām negaidām. Galvenais man uzdevums ir nevienu priekšējo kantu nenoķert un nenolikt uz priekšu. Nesatraumēt manu satraumētu roku vēl vairāk. Bet tur ļoti ceram, ka celsimies arvien augstāk un būs arvien vairāk un vairāk sniegs. Bet īstenībā baigi laba atrašanās vieta mūsu viesnīcē. 10 minūtes un esam klāt. Ko pirmais nobrauciens Itālijā.
Valdis Sole, jeb Saules ieleja, ir viena no iecienītākajām ziemas atpūtas vietām Itālijas Alpos, Trentino reģionā. Šeit ir vairāk nekā 150 km lieliskas slēpošanas trases, kas piemērots gan ģimenēm ar bērniem, gan pieredzējušiem sportistiem. Šo ieleju ieskauj majestātiskie Dolomīti un Adamello Presanella kalnu masīvs, veidojot panorāmas skatus, kas burtiski aizrauja Alpu. Valdis Sole lepojas ar 3 lieliem slēpošanas reģioniem – Folgarida Marilleva, Ponte di Lengo Tonale un Pejo 3000. Šie visi kurorti savstarpēji savienot ar moderniem pacēlājiem, un tas nozīmē, ka var slēpot stundām ilgi, katru reizi baudot jaunus skatus un dabas ainavas. Viens, kas ir labi, kas nebija Francijā, tas ir šāds stikls, kas mūs aizsargā gan no mitruma, gan no vēja. Mēs sēžam šeit iekšā kā kungi un kaifojam par ziemu. Mums ir jāatrod 18. nobrauciens trasīt, jo mums tur ir kādā ciematiņā nelielā paredzēts ar Alberto šodien pusdienas. Mums vēl pusotra stunda ir laiks, lai atrastu šo trasi, lai atrastu šo ciematu. Šādā miglā un šādā sniegā grūti vispār kaut ko saprast, kurā virzienā ir jāslēpo. Mēs ar Jāni paņēmām normālu sēdienus. Jaunieši, protams, ir Itālijā, viņiem ir jāizmēģina itāļu pizza, kur noteikti nāksies palīdzēt, jo tāds izmērs pizza viņiem noteikti neielīdīs. Jo galvenais jau pirms stundas viņi mazu pizzu šēlīt apēd, un tagad vēl tāda milzīga pizza. Apēdīs? Jā. Turam tevi pie vārda. Ārturs apēdīs? Nē, uzreiz atzīstās. Nu, lielībnieks, sāc tu? Kurš kādu šķīvi var vispār Labāk. Nu, Itālijā pizza nevarētu būt slikta. Labā? Ļoti laba, jā. Reģi, tā ir īsta itāļu pizza. labāk par Latviju taču? Nu, īstāka nevar būt, ja? No, jā, īstāka vairs nav kur. Protams, nebija skops, padalījās arī ar vienu gabaliņu, arī ar mani. Teikšu tā, jautājums ir, kā es aizņēmos strādošā, kā var būt tik mīksta, pat gribās teikt sulīga tā pizza apakš tā mīkta, tiešām pavisam savādāk, tāda nav ēta. Es negribu tagad lielīt Itāliju vai Itālijas pizzu, bet viņa noteikti ir savādāk. To visu var apgalvot, kas te ir ēduši, visi mēs pie tāda secinājuma nonācām. Tā kā, ja esat šeit Itālijas kalnos, noteikti pamēģiniet pizzu, tas ir tā vērts. Ko teiks, Artur, ir labi? Jā. Kraukšķīga pizza. Jā, jā. Tādā mēs vēl pacēlājā nebijām braukuši. Šeit ir 1, 2, 3, 4, 5, 6 vietas šeit ir, un šeit ir galvenais, kad apsildāmie krēsti. Kā Jānis saka, sajūt, ka es apčurājies. Bet tiešām ir silts. Šeit iekšā viss stikls un tik ērti un mīksti ir. Nu jā, Itālija ir pacentusies par savu apmeklētāju komfortu. Mūsu slēpotājs novistu piedzīvojumi turpinās. Ir slēgtas jau trases, jau pēdējie pacēlāji tiek noslēgti, un mēs noteikti nenobrauksim lejā pie savas automašīnas, un kur mēs nokļūsim, vispār nav zināms. Bet nu īstenībā kavēties mēs baigi nevaram, ir jāmauc lejā. Lai vispār nepaliekam kalnu vidū, mēs esam kaut kur kalnu vidū, un kur mēs esam, mēs nezinām. Bijām jau nobijušies, kad mums būs jāpaliek kalnos. Aizējam pacēlājs, kas iet uz leju. Ir beidzies strādāt, šodien izbeidz. Kamēr iestāstījām, kur mums vajag, parādīja, ka pēc 200 metri ir vēl viens pacēlājs, kas iet lejā uz pilsētu. Lejā pilsētā nonāksim, protams, citā pilsētā. Mums ir jāņem autobus, un ar autobusu jābrauc līdz mūsu pilsētē, kur ir mūsu mantas. Vēl jau viens ir tas, ka šis ekipējums ir jāieliek mūsu mašīnā. Bet esam priecīgi, ka vismaz tiekam no kalniem lejā, jo tagad sākās vēl lielāka mīkla. Vispār redzēt neko nevar. Esam labi piekusuši. Gaidījām autobusu atver durvis un pasaka, ka viņš tajā virzienā nebrauc. Ejam uz viesnīcu meklēt, kur ir nākamais autobus, mūs aizsūta tajā virzienā. Ejam tajā virzienā, satiekam vienu autobusu, šim prasam, kā tikt uz blakus pilsētu. Nu, tagad atzina mūsu uz vilcienu. Skatīsimies.
tiksim, netiksim. Bet vislabākais tātad ieteikums, ja jūs braucat un arī gribat ilgi slēpot, nu kaut kā ir jātrāpa laicīgi lejā uz savu pārkingu, lai nav pēc tam jādomā ar kādu transporta līdzekli tik tālāk. Šis nav viegli, šis tiešām nebija viegli. Un tik daudz ir jāstaigā ar zābakiem. Kā ir staigāt ar slēdzu zābakiem? Nu, šitie zābaki nav domāties. Tomēr, jā? Jā. Nu jā, ceļi sāp, viss maliņas sāp. Oj, un vēl jāstaigā ir ar visu ekipējumu. Galvenais, mēs esam galīgi slāpi. Nu, cerams, ka mums vilcienu nevajadzēs gaidīt vismaz 1 stundu. Esam sagaidījuši vilcienu. Un tagad braucam. Vismaz cerams, ka pareizajā virzienā. Ja jums patīk mūsu video, uzspiediet laiku, paņemiet pildspalvu, uzrakstiet kādu komentāru un piesekojiet mūsu YouTube kanālam. Labrīt no rītā. Šodien atkal, protams, mums laiciņš nav labāks, bet esam atbraukuši uz vienu pacēlāju. Tikko, tā kā caur mākoņiem spīdēja saulīt, pat vajadzēja brilles. Tagad celsimies augšā kalnā līdz 3000 metri uz vienu ledus restorānu. Pastīsimies. Tur būs saulīte, nebūs saulīte, bet ar visu to, ka nav saula ārā, ir diezgan spilgts laiks un vajag brilles, tā ir daudz komfortablāk. Pēc vakardienas sāpēja visas maliņas. Labi, kad ir līdz pretsāpju zāles. Vismaz šodien jūtos atkal kā cilvēks. Beidzot, mēs redzam Itālijas kalnus. Mēs tiešām esam virs dažiem mākoņiem, kas palika mums lejā. Tur tālumā var redzēt. Noteikti uzbrauksim šeit augšā no šejienes. Noslēposim. Nu šeit labi jūtams ir, kad ir retināts gaiss. Elpa arvien spēcīgāk un vairāk gribās ievilkt, tad jūtams ir tāds, kad gaisa arvien mazāk un mazāk. Visu laiku ceram, ka tikai noskaidrotos laiks, tagad braucam lejā. Paņemsim slēpes dēli un brauksim apakaļ šeit līdz viducim. Mēs ar Jāni riktīgi visu laiku jūtam to, ka skāpekļa trūkums šeit ir. Visu laiku ir jāievelk gaisa, kas būs slēpojot un snovojot, to mēs tūlītām redzēsim. Tik augstu šī piedzīvojuma un visu ceļojumu laikā esam pirmoreiz, kad bijām 3 kilometri, tieši 3000 metri virs jūras līmeņa, bet nu, slēposim, protams, no 2,7, 9 kaut kur apmēram tā. Un līdz apstīsimies, cik lejā pie pacēlā ir. Bet lejā arī īstenībā nav ļoti zema. Tādēļ, ka tur ir diezgan liels sniega kupenes. Minūtes 15 braucam lejā un brauksim augšā. Bet nu, ļoti ceram, ka kādā brīdī noskaidrosies un kaut ko mēs nedaudz vairāk redzēsim. Jau tagad var redzēt nedaudz. Kaut kur ir saulīte, kaut kur uzspīd. Šits kalns jau smuki. Rodī, braucam uz viesnīcu? Nē, ko tad tu gribi darīt? Slēpo, ko citu tu darīt? Atkal slēpot? Jā. Mēs jau vakar slēpojam. Un atkal laidīsim kalnos. Bet nu ir baigā migla. Bet tur tālumā jau ir gaišāks, tur ir gaišāks. Tā, kas to zina, varbūt tā augšā beidzot arī paliks gaišāks. Protams, ir nenormāli labi, tad, kad tev ir viesnīca pie paša kalna. Tu paņem viesnīcā jau uzvelc visu ekipējumu, uzvelc savas slēpes vai dēli. Un gāz lejā. Nezinu, vai var parādīt, bet mēs esam riktīgi melnajā trasē ierauši. Stāvums te ir tāds kārtīgs, būs vēl migla. Tā miglainā diena, kad mēs braucām pa super stāvo melno trasi. Grūti bija? Jā, ļoti grūti. Mums bija tik grūti, ka mēs neredzējām pat viens otru. Rodas pa priekšu vienkārši aizlēda. Labi, ka mēs viens otru redzējām, ja? Bet tāpat mēs nobraucām uz citu pilsētu un
Akal apmaldījāmies. Apsēdāmies pagaidīt Jāni. Reku Jānis ir jau var redzēt. Rodis ir te 5 metru attālumā Jānei. Reku arī Arturs parādījās. Un tur tālāk vispār redzēt nevar, kur ir jāmauc. Iekāpām pacēlē un domājām, ka tiksim lejā līdz mašīnai vismaz. Ļoti netālu, jo mēs arī bijām tajā vietā, kur mēs iekāpām pacēlē, bet izrādās, mēs aizbraucam daudz kilometrus pāri vienam kalniņam. Vispār uz citu pilsētu. Tagad braucam apakaļ, pat nekāpām ārā no savu vagoniņu. Braucam apakaļ, brauksim vēlreiz kalnā un mēģināsim tajā miglā saskatīt, kur ir pareizā un īstā trasa, lai mēs varētu atkal noslēpot lejā pie automašīnas. Visi nošķirocam šodien lejā, vairāk nekur mēs nebraucam. Visi braucam apakaļ uz viesnīcu un atpūšamies un gatavojamies rītdienai. Un man ļoti patika, kad mēs pirmās 3 dienas Valdisolē, katru reizi, kad mēs braucām slēpot, mēs pazudām. Visi tur teica, vēl vienu nobraucienu un visu uz mājām. Mēs visi noguruši. Es bišķi nobēdājos, bet tad mēs pazudām. Un tad visu dienu mēs mēģinām tur slēpot, izdomā veidu, kā tikt atpakaļ uz mūsu viesnīcu. Un tas man Ļoti patika, jā? ļoti, jā. Ja visu laiku mēs maldījāmies visi kopā, tad tagad esmu apmaldies. Es viens pats gaidu ar kroni, ka viņš atbrauks ar sīkajiem, ar mašīnām un pakaļ apmēram izstāstīja, kur es esmu. Viņi bija malā, bļāvuši, bet es neesmu dzirdējis. Un tā es esmu nonācis tajā vietā, kur jau es pirms kaut kāda laika biju. Tur augšā aiziet tas pacēlājs uz pilsētu tur projām. Bet te tās lielās miglas. Neko redzēt nevar. Tāda sajūta, ka tās miglas es arī neko nedzirdu. Nebija nemaz tik ilgi jāgaida, kad mani atrada tomēr. Labs rīts no rītā. Kāds šodien ir patīkams, saulains, foršs, pavasarīgs laiks šeit Itālijā. No rīta pamodāmies, pirmais, protams, izejam uz balkonu un ieraugam saulīti spīti. Mums ir paveicies beidzot. 3. diena Itālijā un beidzot mums ir saulīti. Beidzot mēs redzam, kāda mums apkārt ir kalni, jo visu laiku viss bija miglā. Tiešām sirds priecājās par to, ka mums šodien jābrauc uz kalniem. Mums šodien ir jātieks ar Alberto. Mums šodien ir paredzēts arī jauniešiem instruktors, tā teikt, ski skola, tātad slēpošanas skola. 1 stundu viņi pamācīs īsto tehniku. Bet tagad mēs, kamēr aizbrauksim, papriecāsimies par beidzot krāsaino Itāliju, kas tiešām ir krāsaina. Tā migla nedaudz visu mums, protams, pabojāja. Bet tagad 3 dienas sola ļoti jauku laiku. Un atkal tieši tajā dienā, kad jābrauc ārā, tad sola atkal tā kā miglu kā lietu. Jaunieši jau gatavi? Gatavi? Jā. Mūsu foršais kāškaiņš, nīsaiņš ir nedaudz netīrs. Bet, protams, pirms braukšanas mājā mēs viņu noteikti nomazgāsim. Tagad braucām pa dažādām dubļainām takām. Varbūt ne tik daudz, cik dubļainas, bet dažādi sniegi un dažādi sakaisīti akmentiņi un vēl kaut kas. Bet, esam gatavi, arī Jānis nāk un esam gatavi jau doties uz kalniem. Mēs esam atbraukuši uz Pejo. Patreiz mēs atrodamies šajā punktā, Pejo Fonti. 1400 metri virs jūras līmeņa un tālāk dosimies mēs augšā. 2000 metri virs jūras līmeņa. Tur skolniekiem, mūsu jauniešiem būs
mācības slēpošanā, un tālāk mēs dosimies 3000 metru augstumā, tur varēšot uzlidot ar dronu. Tagad esot ļoti labs laiks, lai redzētu visus pārējos kalnus. Protams, paslēposim, atpūtīsimies, uzlēdīsim pusdienas, un 3 mums ir lejā termoparks. Ciao, buongiorno a tutti. Hi, welcome to everybody. Welcome here in Peio. We are in Val di Sole, Trentino, northwestern part of Trentino. And in Val di Sole, we have 3 ski areas. Here we are in the little, not so wide, but a very famous ski area from Peio. Peio, we are here in the Stelvio National Park, and this is a place famous in all Europe, not only in Italy, but also in Europe, famous for the water. In Val di Sole, you can ski also in a Folgarda Marleva ski area. This is ski connected with Madonna di Campiglio and Pinzolo, with about 150 kilometers of slope, the widest ski area of western part of Trentino. And the third ski area of Val di Sole is in Tonale. Tonale and Ponte di Legno, very famous because, above all, for the Paradise ski area, Presena Glacier. Coming in Val di Sole, you can find 3 different ski areas for every kind of training and possibility and opportunity. Here in Peio is very famous for children and for family because the slopes are not so difficult, are not so dangerous, but it's very nice for the nature because it's not so difficult to see also wild animals here in Peio. Hello, I'm Serena and I will be your teacher for today. We'll go skiing and learn something about the technique of skiing. And we are in Peio here. It's a beautiful day. Let's go. Kurorts ir populārs dēļ garantētā sniega daudzuma. Sezonas laikā te gandrīz vienmēr ir lieliski laikapstākļi. Tonale pārējā slēpot var pat līdz pavasara beigām, bet Peio 3000 vilina ar ļoti gariem nobraucieniem no iespaidīga augstuma. This is the famous Knäderli, in German Knödel. This is 3 bowls with all the bread, a little of milk, and also sausage and speck together. And we can eat with soup or also without soup, but it's very, very strong. It's good. You like it? Jā. Tagad mēs šeit gaidām mūsu skolotāju, un es viņai uzdošu dažus jautājumus. Why did you join this job? Because I live here since I was so little, 3 years old, and I've always been on skis. And I think skiing is a good sport, and I want so many kids to learn how to ski because they have fun. They can have fun. What do you like about your job? I like staying with people, staying outside in nature, in the middle of the mountains, telling people some things that I learned during the years. How long have you done this job? It's 3 years now. This is the 4th season. What do you do in your spare time? In my spare time, I go walking with my dog. I have an husky and he has to walk a lot. Then I go maybe with the bike. Also, yes, in the gym sometimes. And I relax. I rest. What do you do in summer? In summer, yes, I go hiking in the mountains. Then I work. I work in the tourism, in the restaurant, and in a hotel.
that my family owns. And yes, I like to use the whole day in summer because days are so long. The sun stays up until 6-7 p.m. So it's good to do many things. Thank you for your time. Thank you. Kā Alberto saka, šis ir nacionālais parks un šeit nedrīkst daudz trases taisīt, tādēļ šeit ir tikai 20 km, bet tādēļ šīs ir ļoti lēzanas un ļoti interesantas tieši ģimenēm, bērniem, kur var mācīties. Bet tāpēc arī mēs te redzam ļoti daudz apkārt tiešām ģimenes ar bērniem un daudz bērnu un skoliņus un treneri, kas te māca. Tā kā atcerieties, ja jūs gribat atbraukt un jūsu prasmes nav tās labākās, Pejo šeit tiešām ir forši. Man trases patika. Patreiz šis ir mans favorīta rase, kuru vispār ir patreiz slēpos. Tā kā braucam uz Pejo, ja mēs neesam beigie profiņi. Esam veiksmīgi noslēpojuši no kalna, tagad ejam uz spa. Tepadām 2 minūšu attālumā no parkinga, no autostāvvietas ir spa, baseini. Es ļoti ceru arī, ka būs kāda sauniņa. Varēsim ar Jāni pasildīties, varēsim papildēt. Mums tagad ir stundiņa vai 40 minūtes. It kā šis spa vieniem pašiem, lai mēs varētu uzfilmēt bez neviena cita cilvēka. Bet tikko Alberto mums teica, ka 2 dienas apakaļ, kur mēs slēpojām, esot viena sieviete nomirusi, bet viņa esot ārpus trases kaut kur devusies kaut kādos pārgājienos viena pati. Nesapratām īsti vai viena, vai ar komandu, bet sniegs esot tāds sevišķi labs un paslīdējis un kaut kur starp kokiem atsitusies un beigs pa galam. Tā kā jā, tiešām jābūt uzmanīgam. Vi diamo il benvenuto alle Terme di Pejo. Siamo nel locale dove sgorgano le nostre 3 fonti minerali. La fonte alpina, oligominerale, conosciuta anche come l'acqua Pejo, quella che viene imbottigliata, un'acqua molto leggera, adatta per problemi di calcolosi renale. L'antica fonte, la nostra acqua ferruginosa, nota dall'inizio del 1600. Questa è un'acqua che viene utilizzata per i problemi di anemia, disturbi gastroenterici, ma la utilizziamo anche in altre terapie per la cura inalatoria e per i bagni dermatologici soprattutto. La nuova fonte, trovata nell'anno 2000, quindi un'acqua molto più recente, sempre ricca di ferro, ma molto ricca anche di calcio e bicarbonati. Questa è un'acqua adatta per chi ha problemi gastrici, la utilizziamo nel percorso vascolare e nella maturazione dei nostri fanghi. Quindi l'offerta qui alle Terme di Pejo dal punto di vista terapeutico
si compone proprio della possibilità di bere l'acqua, quindi cura idropinica, inalazioni ed aerosol, bagni o fanghi e bagni per vari tipi di patologie che affliggono soprattutto il nostro apparato osteoarticolare. L'offerta delle terme però non si limita solo alla questione curativa, anche se per noi ha un'importanza notevole nella nostra gestione. Presente qui alle terme è anche una piscina, una zona spa, la palestra, la possibilità di fare massaggi e trattamenti e anche tutto il settore della riabilitazione e della fisioterapia che facciamo anche in acqua. Pejo Thermal Spa, jeb Terme di Pejo, atrodas Itālijā Alpu reģionā Trentino Alto Adige. Pejo tas ir viens no augstāk izvietotajiem un vēsturiski nozīmīgākajiem termālajiem kurortiem Eiropā. Pejo īpašais lepnums ir tā dabiskie minerālu ūdeņi, un šeit ir 3 galvenie avoti. Kurortā pieejami baseini, saunas ar skatu uz Alpiem, duņu terapija, masāžas un rehabilitācijas procedūras. Ir pienācis svētku gaidīšanas laiks, un kopā ar mūsu lieldraugiem firmu Evelatus mēs vēlamies uzdāvināt jums 4 lieliskas dāvanas. Gudrā mājas kamera, 2 powerbanks, ko jūs varēsiet noteikti paņemt sev līdz kādā ceļojumā, uzlādēt kādu viedierīci, un gudrie svari no firmas Garmin. Viss, kas jums ir jādara, ienākiet mājaslapā www.evelatus.lv, piereģistrējieties, un jūsu e-pasts piedalīsies konkursā. Lai priecīgi jums svētki! Un lai veiksme konkursā! Vai esat gatavi savām spilgtākajām 2026. gada atmiņām? Testūru svētku akcija ilgs līdz 6. janvārim. Ceļojumi uz populārākiem ziemas un vasaras galamērķiem – Ēģipte, Turcija, Grieķija, Itālija, Tenerife un vēl 10 citu. Saulainas pludmales, premium viesnīca, šie visi piedzīvojumi par īpašu cenu. Rezervē tiešsaistē un saņem 5% papildu atlaidi. Testūra – drošākais ceļš uz perfektām brīvdienām. Vadošais turisma operators Latvijā, kas rūpējas par tavu atpūtu ik uz soļa. Druskinīki – veselības, atpūtas, aktīva dzīvesveida un izklaides galvaspilsēta visa gada garumā. Atklāj burvīgāko Lietuvas kurortu Druskinīkus. Tikai dažas stundas no Latvijas un tevi jau sagaida spā, minerālūdens procedūras un ūdens atrakciju parks visai ģimenei. Druskinīki – veselībai, atpūtai un jūsu ģimenes atmiņām. Iedvesmojies savām ceļojumam druskinīkai.lt. Druskinīki – vieta, kas ģimenes brīvdienas pārvērš īpašā piedzīvojumā. Noslēdzošajā ziemas slēpošanas sērijā dosimies uz netālu esošo kalnu kurortu Madonna di Campiglio, ko dēvē par Itālijas kalnu karalieni. Šeit izmēģināsim melno trasi, kas nosaukta Mihaela Šumahera vārdā, izbaudīsim ļoti daudz skaistu kalnu skatu, izslēposimies pa visām trasēm, nointervēsim reģionu pacēlāju direktoru un ļausimies Itālijas garšai, ritmam un sajūtām.